Pie žoga, kas ieskauj topošo A korpusa otro kārtu, šodien būvnieks liek necaurredzamu plēvi. Tāpat objektā netika ielaisti tiesu izpildītāji, kuri līdz ar slimnīcas pārstāvjiem gatavojās pārņemt objektu. Žogu liek, lai neredz caur, kā jūs, nu, jūs iebarikādēsties, nu, kā tas reāli notiek? Mēs šobrīd turpināsim darbus iespēju robežos tik daudz, cik mums ir būvprojekta risinājumi. Un, nu, vienkārši turpināsim strādāt. Cita varianta jau šobrīd nav. Arī šodien darbi turpinās. Būvnieks ir gatavs turpināt darbus. Mums ir piegādāts jau priekš operācijas zālēm aprīkojums. Ir polijā stāv aprīkojums, kas ir arī gatavs piegādai. Līdz ar to mēs varam darbus turpināt. Apakšuzņēmumi ir gatavi darbus turpināt un ļaujiet mums to darīt. Slimnīcas būvnieks paliek pie tā, ka līgums ir spēkā un gatavojas tiesāties. Sākumā mēs apstrīdēsim to pašam pasūtītājam un tālāk jau izmantosim visus tiesiskos līdzekļus savu interešu aizstāvībai. Cita varianta šobrīd jau nav. Līgums ir vienpusēji lausa. Atgādina slimnīcas vadītājs. Mēs vēlamies sadarboties ar partneru būvniecības jautājumos, kuram mēs varam uzticēties, uz kuru mēs varam paļauties, kuram ir pietiekošas jaudas, gan cilvēku resursu, gan reputācijas ziņā, kur var piesaistīt pietiekam apakšnieks, lai šos darbus secīgi un raiti virzīt uz priekšu. Līgums paredz, ka objekta secīga pārņemšana notiek 5 dienu laikā, un tieši to strādiņi arī gatavojas darīt. Mēs lūdzam Velvi būt saprotošiem un pretīm nākošiem, apzinoties šī objektā nacionālo un nozīmi un nodot objektu saprātīgā ceļā. Viņi nedrīkst nelaist, tad mums ir jāpieaicinā attiecīgi valsts policija. Un tad jau ar likumu spēku? Tieši tā. Būvnieks ir arī pastiprinājis objekta apsardzi un visticamāk miermīlīga dokumentu un objekta pārņemšana nenotiks. Aiki Incaigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.